Re, viss ēters ir te! Mazā Laima ir viena no izstādes māksliniecēm, un šodien viņas instrumenti ir krāsainās smiltis. Laima un mazā māsiņa Māra tikai salīdzinoši nesen ir sākušas sadzirdēt pasauli ar tehnoloģiju palīdzību. Daba viņām nav devusi dzirdi, bet māksliniecisko talantu gan. Diezgan bieži mainam flomasters un zīmuļus, jo patīk nozīmēt visu. Piņusim pirms gulētiešanas, bet ļoti patīk to darīt. Vispirms ir jāizkrāso zīmējums un tikai tad var iet gulēt. Radošo nodarbību laikā pat klusie bērni atveras un grib dalīties emocijās ar saviem darbiem. Mēs darbojamies ar pirkstiņiem un tās smiltiņas, nu, tā kā dod impulsus mūsu smadzenītēm un palīdz arī mūs tā kā sasaistīt ar dabu vairāk. Bērniem radošais process palīdz pārstrādāt dažādas emocijas, visbiežāk palīdz nomierināties, kā arī veicināt koncentrēšanās spējas un palīdz bērniem kļūt drošākiem un atvērties. Ģimeņu un bērnu attīstības centra brīnumiņš bērni ir ar redzes, dzirdes, funkcionāliem un garīga rakstura traucējumiem. Izstādē redzamie zīmējumi un dabas vides estētikas darbi viņiem prasīja vairākus mēnešus. Bija darbiņi, kur bērns tajās 40 minūtēs pat nespēja koncentrēties un radīt visu to darbu līdz galam. Un tad pa bišķiņam viņš atnākot, viņš vienā reizē tur varbūt koku uzzīmēja vai kādu švīku ielikt. Tas bija tīri pēc sajūtām. Montesori pasniedzēja, skatījās kāds noskaņojums. Te dienā tam bērnam, vai viņš ir gatavs strādāt vai nav, un tad, kad darbi bija gatavi, mēs arī pastāstījām, ka būs izstāde, viņi jutās īpaši, viņi tiešām jutās īpaši, viņi smaidīja, viņi priecājās, jo viņi tika novērtēti. Šobrīd gan aiz slēgtām durvīm, bet izstāde aizceļojas uz Talsu novada Valdemārpili. Pie katra mākslinieka šedevra iespējams iepazīties ar bērna stāstu. Manuprāt, bērni atspoguļo savu iekšējo to stāvokli, būtību, noskaņojumu, jo skatoties šiem darbiem, gribas smaidīt. Jo mēs kā brīnumiņā pedagogi zinām, kas stāvēs šā darba. Nav jau tikai bērns, bet tam bērnam ir arī vēsture, ir arī diagnozes, slimības, tā gaita, viss tas kopējais, kas veido to cilvēku bērnu. Sanita Ziediņa pati audzina dviņu puiku ar īpašām vajadzībām, un viņa novērojusi, ka citi bērni burtiski pielī partūram vēloties viņu paglaudīt un izzināt, kas viņam kaiš. Tāpēc brīnumiņš tark izdosies projekts, kurā ar šīs izstādes darbiem un radošām nodarbībām centra speciālisti un bērni ar īpašām vajadzībām dosies uz pirmskolas izglītības iestādēm un sākumskolām. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevics, TV9 pakalni.